Latvijas neatkarība 1918. gada 18. novembrī tiek proklamēta sarežģītos apstākļos, jo ne vācieši, ne padomju Krievija negrasās atteikties no Latvijas teritorijas, izveidojot nelikumīgas paralēlās valdības. Līdz ar to, 1919. gada pavasarī un vasarā Latvijas teritorijā vienlaikus pastāv trīs savstarpēji karojošas puses. Andrieva Niedras vācu spēki 22. maijā no Rīgas padzen Pētera Stučkas padomju valdību. Bet, neskatoties uz kopīgo cīņu pret lieliniekiem, Landesvērs pavēršas arī latviešu un igauņu virzienā, kur vēl ar vienu ir uzticīgi Kārļa Ulmaņa valdībai. Vācieši uzbruk igauņu bruņuvilzienam. Sākas cēsu kaujas. Savu likteni gaida steigā saformēta skolnieku rota, kas iekļaujas otrajā cēsu kājnieku pulkā. Jauni puikas un rūdīti vīri plecu pie pleca 6. jūnijā sastop, kā paši sauc, Landes zvēru. Cēsnieki neiztur un atkāpjas. Cēsis ir zaudētas. Pēc divām dienām igauņu bruņuvilciens mēģina atgūt Cēsis. Nesekmīgi. 10. jūnijā Antantes valstu uzspiests tiek noslēgts pamiers, bet ne uz ilgu. Jau 19. jūnijā vācieši pārkāp pamieru, uzbrukot Limbažiem. Bet 20. jūnijā sekotrieciens straupē. Negaidot nopietnu pretestību, vācieši abās kaujās tiek vai nu sakauti vai apturēti. Tas ir grūdienis Latvijas spēkiem, un jau 21. jūnijā pusčetros rītā sākas cēsu kauju izšķirošās cīņas, kas norit 50 km garā frontē. Tās pašā centrā, pie Raunas upes un Lodes stacijas cīnās otrais cēsu kājnieku pulks, ko ar ložu krusu apšauda nesaudzīgā Landesvēra un Zels divīzijas artilērija. Izmantojot brutālo pārsvaru, ienaidniekam tomēr izdodas pāraut fronti. Aust 22. jūnija rīts. Ar neatsveramiem igauņu papildspēkiem sākas kopīgs pretuzbrukums vāciešiem. Abas kaimiņu tautas salauž vācu dzelžaino pretestību, uzveicot viņu tehnoloģisko un militāro pārspēku. Landes zvērs ir sakauts. 23. jūnija rītā Cēsis tiek atgūtas. Un pilsētā, kā atbrīvotāji iesoļo latviešu karavīri, to pašu atkārtojot arī galvaspilsētā. Kārļa Ulmaņa valdība 8. jūlijā atgriežas Rīgā un tiek atjaunots Latvijas tautas padomes darbs. Pateicoties cēsu kaujām, dzimst Latvijas armija, kas 1919. Gada nogalē triumfē pār bermontiešiem Rīgā un sarkanarmiešiem Latgalē. Latvija ir brīva.